Jā, šie svētki vēl priekšā, bet vēl nedaudz arī kāda ziņa par nu pat aizvadītiem svētkiem. Jau otro gadu Jāņos izlietoto dzērienu tukšās pudeles cilvēki nodod depozīta punktos. Kā ar taras pieplūdumu veikali tiek galā? Turpina Artūrs Olševskis. Pēc svētku dienās depozīta punkti ir īpaši noslogoti, taču līdzinājies nodoto iepakojumu pieplūdums ir pārvarēts veiksmīgi, saka SIA depozīta iepakojuma operators valdes priekšsēdētājs Miks Stūrītis. Tirgotāji iespējas, arī mazo tirgotāju iespējas ir ļoti atšķirīgas. Ir tirgotāji, kuri negrib nodot iepakojumu katru dienu operatoram, jo viņiem ir kur glabāt, savukārt tiem, kuriem nav. Nu, tad mēs arī attiecīgi šādu iespēju arī piedāvājam un braucam pakaļ biežāk. Veikalu darbiniekiem tie ir papildu pienākumi – mainīt depozīta iekārtu tvertnes, veikt apkopi, gādāt par tīrību, lai nebūtu nepatīkamas smakas. Stūrītis teica, ka ir atsevišķi tirgotāji, kas iebilst pret depozīta sistēmu, vēloties atteikties no pienākuma pieņemt pārstrādājumu iepakojumu. Latvijā šī prasība gan attiecas tikai uz veikaliem, kuru tirdzniecības zona ir vismaz 60 kvadrātmetri. Taču ienākumus no produktu izplatīšanas gūst visi tirgotāji, tāpēc atbildībai arī būtu jābūt kopējai, uzskata Stūrītis. Iedzīvotāju domas atšķiras. Daļa ir neapmierināti ar to, ka taromāti bieži vai reizēm nav pieejami, neiztukšotas tvertnes vai citu iemeslu dēļ, bet daļai iebildumu nav. Varētu būt kaut kāda miskaste, kur var izliet kaut kādu atlikušu šķidrumu. Un tas gan. Nevienmēr viņš ņem ar to šķidrumu un tad nevar kur. Nu, nav kur viņu ieliet. Nu, vispār tur, kur es izmantoju, tur viss ir normāli un labi. Tikai viņš pietiekoši bieži aizpildas. Un tad vajag pagīt, bet tur not ir diezgan ātri. Tātad, nu, tā, ka atnāc un nevar nodot, tādas nav. Veikalu tīklā Rimi šogad Jāņu nedēļā nodots par 1 000 000 staras vienībām vairāk nekā pērni šajā pašā periodā. Taču tīklas pieprasījuma pieplūdumam gatavojās laikus. Ir veikalos, kuros tas ir kā daļa no papildus pienākumiem par attiecīgu samaksu. Savukārt ir veikali, kur šis nododamās staras apjoms un arī pircēja plūsma ir daudz lielāka. Tur mums ir tieši atsevišķi algoti cilvēki, viens cilvēks vai pat vairāki cilvēki, kas apkalpo tikai šo taramātu, ņemot vērā šo pircēja pieplūdumu un taras daudzumu. Jāņem vērā, ka lielajiem tirgus dalībniekiem ir plašākas rīcības iespējas nekā daudziem citiem tirgotājiem. Artūrs Olševskis, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.